Re, viss ēters ir te! Reizēm nepieciešams cēls mērķis, lai kopā sanāktu dažādu jomu un dažādu uzskatu cilvēki. Bet, kad tas notiek, tad rezultāts tiešām var būt iespaidīgs. Uz tādu virzās arī sabiedriskais projekts Atver savu sirdi, kas ir 20 dažādās nozarēs darbojošos personu kopēja iniciatīva. Tā aicina ikvienu ziedot Allaža bērnu un ģimenes centra atbalstam. Šis centrs ir viens no 6 Latvijā, kas nodrošina sociālo rehabilitāciju no pretiesiskām darbībām cietušiem nepilngadīgajiem. Studijā šorīt labdarības projekta Atver savu sirdi kurators Kriš Zupiņš un attālināti pievienosies Allažu bērnu un ģimenes atbalsta centra vadītāja Ailita Ziemele. Jā. Labrīt! Labrīt! Ailita, labrīt! Labrīt! Redz, labrīt! Ir sakari gan klātienē, gan neklātienē. Prieks dzirdēt. Ailita, varbūt tiešām es jums gribētu uzdot pirmo vaicājumu par jūsu ikdienas darbu. Kas tad ir tas palīdzības darbs, ko jūs sniedzat un cik ļoti tas ir nepieciešams pieprasīts, kā jūs to raksturot? Mēs jau 20 gadus sniedzam valsts apmaksātu pakalpojumu no pretiesiskām darbībām cietušiem bērniem. Mēs rehabilitējam bērnus, kuri ir guvuši traumas vai fiziskas vai morālas, un šo te pakalpojumu apmaksā valsts. Šajā pakalpojumā viss ir skaidri pateikts, ko nosaka ministru kabineta noteikumi. To var saņemt jebkurš republikas bērns, kuru pie mums nosūta sociālais dienas vai bāriņtiesa. Vai varat, lūdzu, mazliet detalizētāk iezīmēt, nu, kādi ir tie bērniņi, kas pie jums nonāk, ko viņi ir pārcietuši, lai skatītājiem būtu skaidrs, kas ir tas, ar ko jūs nodarbojaties? Zināt, pakalpojums 20 gadu laikā ir ļoti, teiksim, tā mainījies, mūsu klients ir mainījies. Ja agrāk tie bija vairāk bērni, kuri ir cietuši tieši no fiziskas vardarbības vai ģimenē vai ārpus ģimenes, no seksuālas vardarbības, jeb emocionālas vardarbības, tad tagad aizvien biežāk ir gadījumi, kur ir tieši vecāku strīdos cietuši bērni, ja vecāki strīdās par bērna dzīves vietu, notiek tiesu dažādi procesi, bērns tajā visā ir iejaukts. Tad, kad viņš no maza bērna, kurš nevar pretoties vecākušai gribai, izaug par spurainu pusaudzi, kuram ir jau savi uzskati, šai vecāku seriālā sākās jauna sērija, kurš ir vainīgs pie tā, ka bērns tāds ir izaudzis, un bieži vien šī te jau destruktīvā uzvedība provocē dažādas šīs te vardarbības, un tādi klienti mūsdienās biežāk nonāk pie mums. Protams, ir arī dažādas vardarbības ārpus ģimenes, ir seksuālas vardarbības, ir fiziskas vardarbības, ar kuriem strādā mūsu speciālisti, lai bērnu, šo traumu gūšo bērnu pēc iespējas ātrāk atgrieztu normālā vidē, lai viņš var socializēties un normāli turpināt dzīvot. Nu, lūk, un šajā jomā noteikti nekad nav par daudz atbalsta, arī par daudz dažādu resursu un iespēju palīdzēt. Kriš, kā ir ar šo projektu Atver savu sirdis? Tā tiešām arī ievadā pateicām, kopā 20 dažādu sfēru pārstāvi sanākuši. Kas viņus tad īsti pulcēja kopīgam mērķim? Nu, es teiktu, ka pulcēja mūs visi kopā labie darbi, jo pirms kādiem aptuveni 4-5 mēnešiem mēs ar mūsu komandu lēnā garā sākam saiet kopā. Pēdējo pāris nedēļu laikā mēs tā kā atradām to konkrēto virzienu, kam mēs vēlamies sniegt šo palīdzīgo roku. Un tas sakrita visas mūsu kosmiskās enerģijas, ka mūsu kolēģi Sinti un Māris atrada Ailitu ar Allažu krīzes centru. Un mēs jau no pirmajām telefonu sarunām metāmies iekšā un, teiksim, atbalstījām šo projektu. Mūsu mērķis ir pievērst tā kā sabiedrības uzmanību par labajiem darbiem, par tieši būtību atbalstīt bērnus, gan ar kādu paliekošu vērtību, kur konkrēti mēs šobrīd ar mūsu komandu tā kā esam uzlikuši mērķi palīdzēt Allažiem ar sensorās telpas izveidi, ar mitruma žāvēšanas skapiem tomlīdzi, bet tas nav viss. Mēs vēlamies galvenokārt bērniem radīt arī prieku, lai viņiem ir dažādi notikumi, pārgājieni, konkrētā šī basketbola spēle, uz kuru mēs šovakar arī aicinām. Ja par basketbola spēli uzreiz arī var pastāstīt. Tad šovakar TTT, es saprotu, TTT Rīga, vai ne, uzņems Ungāru vicečempionu? Jā, uzņems Ungāru vicečempionu Olimpiskajā sporta centrā 2008. Un šī spēle ir vēl
teikt, atver savu sirdi, zīmē šī labdarības spēle. Tā kā visi laipni aicināti. Vakarā būs arī attiecīgi iespēja noziedot šim mūsu projektam atver savu sirdi. Tā kā visi laipni aicināti iesaistīties gan šovakar, gan jebkurā sev tīkamā brīdī mūsu projektā vai kādā citā labdarības projektā. Ailita, cik svarīgi ir ziedojumi, lai centrs pastāvētu, lai turpinātu savu darbu? Jūs sākotnēji pieminējāt taču, ka tas ir valsts finansēts, bet acīm redzot, nav palīdz galam. Zināt, jā, nē, šim te pakalpojumam, kas ir tieši bērnu rehabilitācija, viss ir ļoti krasi atrunāts, viss ir precīzi izpildāms, viss ir precīzi sareitināts, valsts naudiņa tiek piešķirta šiem te bērniem, bet tajā nav paredzēta, piemēram, šāda sensorā telpa, kura nodrošina individuāli pielāgotu vidi, kurā pienācīgu šo te gādību nesaņēmuši un psiholoģisku traumu gūši bērni sajūtās droši un pasargāti. Ja? Tas ir tas, kas viņiem visvairāk pietrūkst. Šī te telpa ir lielisks palīga līdzeklis apgūtu šiem te bērniem pašregulāciju, izjust savus resursus, veidot veselīgus nervu ceļus, reaģējot uz savām sajūtām, ja, uz saviem iespaidiem. Tāda naudiņa šai valsts pakalpojumā nav paredzēta. Un, protams, nevar pārvērtēt šo te iespēju bērniem. Mēs nevaram nodrošināt, mums nav tādu resursu, lai nodrošinātu šos te pārgājienus, ko piedāvā atver savu sirdi, šos te sporta spēles, šīs te sporta aktivitātes, kurā iesaistās daudz dažādu nozaru cilvēki, kuri ir gatavi šiem bērniem sniegt katrs. Jā, skaidrs, ka pamatlietas ir nodrošināts, bet lai būtu vairāk, lai būtu labāk un tiešām, lai bērniem iegūmas būtu vēl labāks un viņi tiešām varētu arī atgriezties labākā dzīvē. Tas ir ļoti svarīgi, šis sabiedrības atbalsts un ziedojumi. Kopējā rehabilitācija. Un es saprotu, ka Krišs līdz aprīlim vismaz šajā projektā arī atver savu sirdi ir iesaistīta ar allažiem. Jā, ziedošanas. Jā, mūsu projekts konkrēti darbosies līdz aptuveni aprīļa vidum, aprīļa beigām, bet es ticu, ka mēs ar komandu un arī citiem iesaistītajiem turpināsim darīt labos darbus.